Daugavpilī pilnībā renovētas ir 5 daudzdzīvokļu mājas, citās Latvijas pilsētās 10 reizes vairāk. Enerģijas dienā, kas norisinājās pilsētas domē, speciālis no dažādām Latvijas firmām pastāstīja pilsētniekiem par tiem māju siltināšanas projektiem, kas jau noslēgušies. Turklāt tika minēti gan veiksmīgi piemēri, gan arī pieļautās kļūdas, kad siltināšanas darbi nenodrošināja nepieciešamo efektu. Semināra laikā tika uzdots galvenais jautājums, vai vispār ir iespējams atjaunot mūsu Hruščova laiku un paneļu mājas, jo tās tika celtas pirms 40-50 gadiem un savu jau ir nokalpojušas. Risinājumi ir materiāli, ir tehnoloģijas pieejamas, ir metodikas pieejamas, ir arī finansējums, līdzfinansējums pieejams, bija pieejams un būs pieejams nākotnē, bet galvenā problēma ir saistīta ar to, ka cilvēki nevar vienoties savā starpā un nevar spērt pirmos soļus pretī renovācijai. Zālē sapulcējas galvenokārt māju vecākie, kuriem mājas siltināšanas jautājums ir aktuāls. Vai jūs pievērsāt uzmanību apkuras rēķiniem par oktobri? Tajos tika norādīts siltuma patēriņš jūsu mājā iepriekšējās apkuras sezonas laikā. Tai skaitā vidējais patēriņš. Apskatot šos skaitļus, jūs sapratīsiet, vai ir nepieciešams siltināt māju. Piemēram, rēķinā ir norādīts, ka vidējais siltuma patēriņš ir 104,5 kW uz kvadrātmetru. Pilnīgas renovācijas gadījumā labākais rezultāts ir aptuveni 70 kW uz kvadrātmetru. Tātad šajā gadījumā ir iespējams iekonomēt ne vairāk kā vienu trešdaļu. Bet ja patēriņš ir vairāk nekā 150 kW uz kvadrātmetru, tad izdevumus var samazināt uz pusi. Šeit ļoti liels plašs lauks analīzija, ko vajadzētu obligāti veikt un izdomāt tos pasākumus, pie kuriem pirmkārt arī jāķerās katrā konkrētajā mājā. Jebkurā gadījumā lēmums ir jāpieņem iedzīvotājiem, bet vienoties par to, kādus darbus ir jāveic, to izdarīt ir vissarežģītāk. Šogad būs iespēja mājas siltināšanai izmantot Eiropas naudu. Pilsētas doma ir pieņēmusi lēmumu arī piešķirt līdzekļus šiem darbiem. Mājas iedzīvotājiem būs jāapmaksā 40% no mājas atjaunošanas izmaksām. Pilsētnieki nedrīkst palaist garām šādu izdevību.